Es teicu tētim, ja tev nav malkas, tu vari droši sacirst klavieres, jo es nemūžam nekad viņām vairāk nepieskaršos. Kā beidzās stāsts par klavierēm un kādas melodijas liktenis iespēlējis Jēkabpils goda pilsonis, kordiriģentes un mūzikas skolotājas Skaidrītes Pugačas dzīves ceļā, skatieties dokumentālajā filmā Dzīvi izdziedāt Vidusdaugavas televīzijas kanālā un interneta platformās sestdien 26. Decembrī 2019. Pēc filmas 2019.35. Raidījuma pašvaldība atbildēs speciāla izlaidumā Saruna ar Skaidrīti Pugaču. Raidījumā piedalīsies arī Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps.